Māja tūlošanās katram skolēnam liek izjust satraukumu. Daudz jau gaida skolas brīvlaiku, taču citiem sāks eksāmenu laiks. Visi Rēzeknes 12. klaša 344 skolēni pulcējas pie pieminekļa Vienoti Latvijai pēdējā zvana svētkos. Tieši šeit simboliski atskanē skolas pēdējais zvans. Gan skolotāji, gan vecāki vēlas, lai jaunieši izvēlētos labāko ceļu tālākai dzīvei. Vairums skolēni jau ir izlēmuši, ko darīs tālāk un ir apņēmības pilni to īstenot. Я уже все спланировала, буду учиться в Даугавпилском университете. Jā, es visu jau saplānoju, mācīšos Daugavpils universitātē krievu filoloģiju, jo tā man ir piemērota. Решил в Елгавскую ветеринарную. Jā, es jau izlēmu, es mācīšos Jelgavā, Latvijas lauksaimniecības universitātē par veterinārā ārstu. Vai tu plāno atgriezties Rēzeknē pēc studiju beigšanas? Jā, taisos. Kādas ir sajūtas šajā dienā? Kā akmens uz sirds stāv, bail, skumji, ka skola ir beigusies. Kāds ir noskaņojums šajā dienā? Forši, ļoti labi jūtos. Jau ir izlēms, studēsiet vai strādāsiet un kur? Nevēl no darbas izlēms. Kā jūties šajā dienā? Ļoti iepriecināts, ka beidzot ir beidzies šis skolas gads un beidzot varēs izlēmt, par ko es gribēšu būt un studēt kaut kur turpmāk, iegūt jaunus draugus un arī piedzīvojumus. Absolventu sveikt bija ieradušies gan vecāki, gan vecāki un draugi. Sveicēni absolventu sejās bija redzams neviltots prieks un jūtama svētku noskaņa pēdējā zvana svētkos. Arī pedagogiem šī ir īpaša diena, jaudzināmo klašu skolēni ir izskoloti un gatavi doties jaunas dzīves gaitās. Ko jums nozīmē pēdējais zvans kā skolotājai? No vienas puses man ir skumīgi, ka ir jāšķiras no burvīgiem, brīnišķīgiem jauniešiem, kuri ir mācījušies mūsu skolā. Bet ir prieks, ka mēs, pedagogi, esam spējuši viņiem sniegt pietiekoši daudz zināšanu. Es novēlētu, lai viņiem izdodas izvēlēties īsto mācību iestādi, kurā mācīties, nekļūdīties. Un veiksmīgi pabeigt to, un vēl es ļoti vēlētos, lai viņi pēc tam atgrieztos savā dzimtajā pilsētā Rēzeknē. Rēzeknes pašvaldības pārstāvi aicina skolēnus nepamest Latgali, uzsverot, ka mūsu pilsētā ir plašas iespējas iegūt kvalitatīvu augstāku izglītību. Taču tiem, kas izvēlēsies studēt ārpus Rēzeknes pēc studiju beigšanas, aicina atgriezties atpakaļ un strādāt šeit. Dome soli jaunajiem pieprasītiem speciālistiem savu atbalstu. Jūs, cienījami absolventi, esat mūsu topošie inženieri, policisti, skolotāji, politiķi un daudzu citu arodu pārstāvi. Uz jums balstās mūsu pilsētas un arī valsts nākotne un labklājība. Un izvēle ir jūsu rokas.